Kur mēs braucam? Mēs braucam uz Portugāli. Kur pēc tam? Uz Azoru salu arhipelāgu. Skaidrs. San Miguel salu. Paldies par informāciju. Azoru salas ir Portugālei piederošs salu arhipelāgs Atlantijas okeāna vidū, ko veido 9 vulkāniskas izcelsmes salas. Mūsu galamērķis bija lielākā no tām – San Miguel sala. Tā ir unikāla dabas radīta oāze, kas abur ar savu daudzveidību un skaistumu. Azoru klimats ir mainīgs un neparedzams. Stiprs vējš, lietus gāzes un migla – tas viss šeit ir parasta ikdiena. Tūmā esošā golfa strauma nodrošina mērenu subtropu klimatu. Vidējā temperatūra ir patīkama visu gadu, no plus 13 grādiem ziemā līdz plus 24 grādiem vasarā, un centrālā apkure šeit neeksistē. Ceļojumā devāmies mājas sākumā, mēnesi pirms turisma sezonas. Avio biļetes iegādājāmies par izdevīgu cenu – 267 eiro abos virzienos. Joprojām pārdzīvoju, ka bagāžas ierobežojuma dēļ drons un kamera ar objektīviem bija jāatstāja mājās, un ceļojumu filmēja tikai ar GoPro 11. No Rīgas uz Azoru salām nav tiešo lidojumu, tāpēc mūsu ceļojums ietver pārsteigšanos Londonā, un pirmo nakti pavadījām Lisabonā. Ko mēs gaidām? Mēs gaidām Baltimorā. Pusstundas attālumā no lidos rezervējam Airbnb dzīvokli par 193 eiro. Tas bija aprīkots ar visu nepieciešamo, lai pēc ilgās lidošanas varētu pilnvērtīgi atpūsties. Šodien var atvērt vienkārši kaut kādu gatavo Rigo 5, piemēram. Nākamajā rītā plašajā terasē izbaudījām Lisabonas sauli un tad devāmies uz lidostu. Pēc 2 stundu lidojuma mēs ieradāmies San Miguel salā. Izkāpjot no lidmašīnas, uzreiz sajūtām spēcīgo vēju un mitrumu gaisā. Lai ērtāk apceļot salu, mēs nolēmām iznomāt auto. Balstoties uz ieteikumiem, izvēlējāmies Go Rent a Car, kur par nedēļas domu samaksājām 394 eiro. Visas 7 naktis izvēlējāmies palikt galvaspilsētā, tāpēc baudījām autentisku Azoru dzīvesveidu tradicionālā 2-stāvu mājoklī, kuru arī rezervējām caur Airbnb. Par nedēļu samaksājām 832 eiro. Ponta Delgada ir lielākā un nozīmīgākā pilsēta Azoru salās. Atrašanās piekrastē paver plašus skats uz okeānu. Lielākā daļa ēku pilsētā ir baltā krāsā, jo tā nodrošina aizsardzību pret karstumu un atspoguļo vēsturiskās tradīcijas. Pilsēta mani pārsteidza ar savu dekoratīvo bruģēšanas mākslu, kur pamatā izmantoti vulkāniskie akmeņi. Pārvietošanās ar auto pa šaurēm ielām būs labs pārbaudījums jūsu manevrēšanas talantam. Te ir Villa Oleandra. Lai iet, es neko nezinu. Esot uz salas, iesaku nobaudīt vietējos jūras labumus. Tie ir īpaši svaigi un gatavoti pēc vietējām receptēm un tradīcijām. Pilsētas centrā atrodas Antonio Borges botāniskais dārzs, kur līdzās eksotiskiem augiem no tālām zemēm aug arī unikāli tikai Azoru salām raksturīgi augi. Dārza lepnums ir milzīgais Austrālijas banjans, kura neparastā forma un izmēri pārsteidz ikvienu apmeklētāju. Pilsētā atrodas arī unikāla 1,5 kilometru gara ala, kas radusies vulkāna izvirduma laikā. Karstā lava plūstot pa zemes virsmu pakāpeniski atzisa un sacietēja, veidojot ārējo garozu. Lavas iekšējā daļa turpināja plūst, atstājot aiz sevis alu. Agrāk šī ala tika izmantot kā neoficiāla pilsētas izgāstuve, taču mūsdienās tā ir sakaupta vieta, kur par 10 eiro var apskatīt vulkāniskās klintis un uzzināt par Azoru salu ģeoloģisko vēsturi. Pilsētas nomalē ir vienīgā vieta visā Eiropā, kur komerciāli audzē ananasus.
Lai gan Azoru salas nav vislabvēlīgākā vide ananasu augšanai dabiskos apstākļos, vietējie iedzīvotāji ir atraduši veidu, kā pielāgot šo eksotisko augu audzēšanai siltumnīcās, iegūstot vienas no saldākajiem ananasiem pasaulē. Plantācijā nav ieejas maksas, un šeit iespējams nodegustēt visu, ko vien no ananasiem iespējams pagatavot. Svaigu ananasu sulu, saldējumu, liķieri, džemu un pat alu. Ananasu alu. Dabīgā ananasu sula reāli bieza un nesalda. Bet ļoti garšīgi jāsaka. Dabīgais salds. Salds, ļoti salds. Nē, kas tas ir? Tas ir liķieris. Dubls 2. Turpinot par unikālām vietām, salas ziemeļu piekrastē atrodas Gorejana tejas plantācija. Šī ir vienīgā industriālā tejas plantācija Eiropā. Tā darbojas jau kopš 1883. gada. Plantācijā joprojām tiek izmantotas daudzas tradicionālās tejas ražošanas metodes, kas ir saglabājušās gadu gaitā. Apmeklējot plantāciju, varēsiet uzzināt par tejas ražošanas procesu, doties ekskursijā, kā arī nobaudīt dažādas tejas šķirnes, un tas viss ir pilnīgi bez maksas. Līdzņemšanai uz mājām iegādājos ananasu tēju, kas šķita kā ideāls atgādinājums par šo neaizmirstamo pieredzi. Līdzīgi kā vīns iegūst savu garšu no vīnogulāja augšanas vietas, arī Gorejana tēja ir iegūst savu unikālo aromātu, pateicoties vulkāniskajai augsnei un īpašajam mikroklimatam. Pastaigi pa tejas laukiem ir obligāti. Tā jūs varēsiet novērtēt, cik skaisti skati pavērs no plantācijas uz okeānu un galu galā apskatīt, kā izskatās tejas lapas. Tagad nobirs bremzītes un mēs vienkārši peldamies. Pārvietošanās pa salu ar auto ir īsts piedzīvojums. Katrs līkums atklāja vienreizējs skats un galvenais – tas viss bez sastrēgumiem. Un runājot par skatiem, portugāļu valodā ir termins, ko izmanto, lai aprakstītu vietas ar īpaši skaistiem skatu punktiem. Nav bremzi. Un tas ir Miradoro. Salas reljefs ar augsto krasta līniju nodrošina vienreizējs skats uz visām debespusēm. Katrs skatpunkts ir kā neliels parks vai pat botāniskais dārzs. Daudzi ir lieliski aprīkoti ar atpūtai paredzētu inventāru kā soliem, galdiem, griliem un pat dzeramo ūdeni. Mēs piestājām praktiski katrā skatpunktā, kuram braucām garām, un vairumā no tiem mēs bijām vienīgie apmeklētāji. Mēs esam Ielostonā. Visu skatpunktu vieno kas kopīgs, un tie ir kaķi. Lai arī precīzi kaķu skaits uz salas nav zināms, patiesībā tos var sastapt gandrīz visur. Vēsturiski kaķu salām tika ievesti, lai kontrolētu grauzēju populāciju. Mūsdienās savvaļas kaķi ir viena no galvenajām invāzīvajām sugām, kas kaitē salas faunai. Ir ziņots par kaķu negatīvo ietekmi uz vairākām jūras putnu sugām un ķirzakām. Kamēr skatpunktos varam vērot plašus okeāna skats no augšas, patiesais okeāna spēks atklājas tikai stāvot pie tā krastiem. Vairums piekrastes, kuras mēs apmeklējām, sastāvēja no melniem lavas laukiem, kuri liecina par salā notikušajiem vulkānu izvirdumiem. Aporta do Diabo, jeb Velna vārti, ir iespējīgs klinšu veidojums ar arkai līdzīgu struktūru, ko laika gaitā radījusi vulkāniskā darbība. Šī ir arī iecienīta vieta makšķerniekiem, kas liekot garnels uz āķiem vilka ārā dažādas zivis. Ainās šeit mēģināja noķert arī kādu krabi, taču bez rezultātiem. Krabi diezgan ātri noslēpās zem akmeņiem. Kaneiras dabiskie baseini ir lieliska vieta peldējas siltākos mēnešos. Mūsu apmeklējuma dienā tie bija pārplūduši ar okeāna ūdeni, tāpēc to aprisi bija grūti saskatīt. Ponta da Galera ir vulkāniski akmeņaina piekraste. Tā bija lieliska vieta, kur pavērot, kā stiprais vējš ar lielu spēku trieci viļņus pret klintīm.
Starp akmeņiem pamanīja izskalotu portugāļu kuģīti. Nu ne jau īsti kuģi, bet medūza, kuras zilgani caurspīdīgais ķermenis izcēlās uz piekrastes fona. Piekrasta nelielajā pilsētā Faial da Terra ir klāta ar milzīgiem oļiem. No vienas puses skalojas okeāns, bet otrā pusē stāvkrasts sniedzas mākoņos. Tā ir ļoti piemērota vieta vieglas pastaigas cienītājiem. Uz salas netrūks vietu, kur no augstiem skatpunktiem ir iespēja nokāpt līdz okeāna krastam. Parasti tur sastopams krietni mazāk turistu, jo daudzi izvairās no nogurdinošās kāpšanas lejup un tad atpakaļ augšu. Taču mums šādas vietas ir kā radīts. Katrs kāpiens ir kā neliels piedzīvojums, kas piedāvā ar vienu jaunu skats un iespaidas. Praia do Lombo Gordo piekrasta man palika atmiņā ar īpašu dobju skaņu, kas veidojās okeāna viļņiem atkāpjoties no krasta un kustinot akmeņus. Ainār, ies peldēt? Peldēt, ejam? Bet šim visas apmeklētās piekrastes mūsuprāt nebija piemērots peldēšanai, jo spēcīgie viļņi mūs vienkārši ieteiktu akmeņos un viss beigtos diezgan bēdīgi. Taču mums izdevās atrast arī piekrasti, kas vismaz nedaudz līdzinās kādai Baltijas jūras piekrastei – Santu Barbaru. Tā ir lielākā smilšu pludmale uz salas, lai gan stiepjas tikai nieka 2 kilometru garumā, un šeit jau bija sastopami kā peldētāji, tā sērfotāji. Viens no interesantākajiem pārgājieniem gar piekrasti bija maršruts uz Rocha da Relva. Lineārs pārgājiens aptuveni 7 kilometru garumā. Pa ceļam sastapām ēzeļus, kas Azoru salās tradicionāli tiek izmantoti lauksaimniecībā un palīdz pārvadājumos. Un, protams, visur mūs pavadīja arī vietējie kaķi. Jā, bet šis firmas kaut kāds puses tā kā tīģeri, Jans, ne? Jā. Ai, kāds tu daudz, Taka ved gan nelielām vasarnīcām ar maziem vīndārziem. Dažas no tām ir arī pastāvīgi apdzīvotas, savukārt citas darbojas kā turistu naktsmītnes, kuras iespējams izīrēt. Tikai jāpatur prātā, ka piebraukt ar auto šeit nav iespējams, tādēļ, ja vēlaties šeit palikt, pārgājiens būs neizbēgams. Kāpienu atpakaļ varētu raksturot kā diezgan stāvu, taču apkārtējais ainavs neļauj mums sajust nekādu nogurumu. Devāmies arī nelielā pārgājienā uz vienu no iespaidīgākajiem skatu punktiem Azoru salās – Miradoro da Boca do Inferno. No tā pavērs vienreizēja panorāma uz Sertesidades krātera ezeriem. Mūsu maršruts veda garām senam akveduktam, kas reiz apgādāja ar ūdeni apkārtējos ciemus. Diemžēl, nonākot skatu punktā, mēs piedzīvojam tipisku expectations versus reality momentu. Biezā migla mums nedeva iespēju apskatīt šo iespējīgo ainavu. Lai nu kā, mēs tik un tā bijām priecīgi par pašu pārgājienu un sajūtām, ko tas mums sniedza. Bartolomeo. Nu tāds aiziet! Pico Bartolomeo, 853 metrus virs jūras līmeņa. Tā ir otra augstākā virsotne uz San Miguelas salas. Devāmies turp kārtējā lietainajā dienā, jo prognozes rādīja, ka tur spīd saule. Tuvojoties galamērķim, brīžiem tiešām uzspīdēja saule, un mēs jau nopriecājāmies, ka no virsotnes pavērsies plaši saulaini skati, taču uzsākot braucienu pašā virsotnē, laikapstākļi atkal strauji pamainījās. Ceļš bija ļoti šaurs un stāvs. Brīžiem likās, ka auto mūs visus nespēs uzvest augšā, un kādam nāksies kāpt ārā un iet ar kājām. Nonākot virsotnē, mūs sagaidīja vētra. Sapratām, ka nekāda skata mums nespīd, tāpēc nolēmām pastaigāt pa tuvējām takām. Koki mūs lieliski aizsargāja no stiprā vēja un lietus, taču dubļi zem kājām bija jauns izaicinājums. Šeit mēs secinājām vienu.
Laikapstākļi uz salas mainās ļoti strauji, un laika prognozēm uzticēties nevar. Šajā brīdī mēs atklājām aplikāciju Spot Azores, kurā var aplūkot webkameras no dažādām salas lokācijām un attiecīgi izvēlēties, kur konkrētajā brīdī ir labāk doties. Ribeira dos Calderojas ir dabas parks, kas piedāvā lieliskas iespējas nelieliem pārgājieniem, piknikiem un citām brīvdabas aktivitātēm. Parks ir atvērts visu gadu un ieeja tajā ir bez maksas. Galvenie šī parka apskats objekti ir vairāki ūdenskritumi un 16. gadsimta ūdensdzirnavas. Dēļ nesenajām lietusgāzēm pārgājiena taka ārpus parka teritorijas bija slēgta, taču mēs tik un tā nolēmām to izstaigāt, jo pāris nokrituši koki un dubļaina zeme mums nav nekāds šķērslis. Neatkarīgi no tā, vai meklējat aktīvu atpūtu vai mierīgu pastaigu, šo parku ir vērts apmeklēt. Turpinot par ūdenskritumiem, ir vērts pieminēt arī Salto da Farinha ūdenskritumu. Lai nokļūt līdz tam, būs jādodas nelielā pārgājienā. Visi domās, ka sapakaļ tā video palaid. Bet runa ir pareizajā gaitā. Bet es jau nelikšu video šito. Vispirms kādu laiku ceļš vedīs tikai leju, un tad lielā mērā taisni, bet, protams, atpakaļ augšā būs jādodas pa to pašu ceļu. Ūdenskritums ir 40 metrus augsts, un, ja ir vēlme, tur var arī nopeldēties. Tikai jāatceras, ka sausos vasaras mēnešos šis ūdenskritums mēdz arī izžūt. Moinho do Felix taka ir pārgājiena maršruts, kas ved gar vairākiem nelieliem ūdenskritumiem. Taka ved cauri blīvam mežam, un to no visām pusēm ieskauj zaļojoši koki un krūmāji. Viens no skaistākajiem ūdenskritumiem ir Cascata da Gruta. Jebkuru no šeit esošajiem ūdenskritumiem var apskatīt kā no augšas, tā no lejas. Arī te var redzēt kādas drupas no senajām dzirnavām, kuras reiz tika aktīvi izmantotas. Kādi jūs draudzīgi. Pusties, knīši. Lago Verde ir mazākais no diviem savienotajiem ezeriem, kas atrodas neaktīva vulkāna krāterī. Saulainā laikā šim ezeram piemīt izteikti zaļa krāsa, kuru rada gultnē esošie augi. Ezeram apkārt ved pārgājiena maršruts. Liela daļa no maršruta ir ejama viegli, taču daži no posmiem ir diezgan izaicinoši. Vairākās vietās ir dažādi šķēršļi, jāiet pa slidenām laipām un jākāp pāri daudziem kritušiem kokiem un to saknēm. Es ieteiktu šo taku apmeklēt sausā laikā, jo lietainā laikā tur ir viegli paslīdēt un nogāzties. Pēc pārgājiena gar ezeru atradīsiet daudz ērtu atpūtas vietu, kur var nesteidzīgi paēst līdzi paņemtās uzkodas. Ja nav ko darīt, var arī padzināt vietējās pīles. Pārgājiens pa krāteru malu apkārt Lagoa Azul ezeram mums izpalika, jo zemo mākoņu dēļ mēs neko īpaši neredzētu. Monte Palace Hotel kādreiz tika uzskatīta par greznības simbolu. Atklāta 1989. gadā, 5-zvaigžņu viesnīca piedāvāja elpu aizraujošus skatus un modernākās ērtības sava laika standartiem.
taču neskatoties uz lielajām ambīcijām, finanšu problēmu dēļ tā tika slēgta tikai pēc 2 darbības gadiem. 20 gadus pēc darbības valsts pārtrauca apmaksāt apsardzi, kā rezultātā viesnīca tika pilnībā izlaupīta. Kopš tā laika Monte Palace ir pārvērtusies par vienu no populārākajām pamestajām vietām uz salas, un tā regulāri piesaista piedzīvojumu meklētājus. Viesnīcas sienas klāj grafitī, un tukšajos gaitiņos joprojām saglabājies vecais paklājs, kas piesūcies ar lietas ūdeni. Skaidrā dienā no jumta būtu labi redzami Lagoa Verde un Azul ezeri. Tā kā viesnīcas telpās telefonam nebija zonas, mēs centāmies turēties kopā, jo apmaldīties šeit negribētos. Viesnīcas pagrabos no virszemes neiespīd neviens gaismas stars, un sajūta ir patiesi baisa. Klusumu pārtrauc tikai ūdens pilieni un vēja brāzmas, kas caur izsistiem logiem ieplūst pamestajās telpās. Lai gan laika gaitā vairāk kārt izskanējuši runas par tās atjaunošanu, viesnīca joprojām stāv pamesta, apvīta drūmā atmosfērā. San Miguel salā ir arī kāda noslēpumaina un gandrīz aizmirsta vieta, kas paslēpusies salas ielajās un biezajos mežos. Šī vieta ir San Guinho ciemats. Lai tur nokļūtu, ir jāveic pārgājiens augšu pa stāvām takām, kas ved caur neskartu dabu. Ciemats tika pamests 20. gadsimta vidū, kad tā iedzīvotāji devās meklēt labākas dzīves iespējas uz ASV un Kanādu, atstājot aiz sevis mājas, kuras pamazām pārņēma daba. Šeit valda neticams klusums, taču vienlaiks arī nedaudz sirreāla un pat mistiska atmosfēra, it kā ciemats gaidītu savus iedzīvotājus atgriežamies. Arī šo ciematu tiek mēģināts atjaunot, taču daļa tā joprojām paliek atgādinājums par pagātni, kas lēnām saplūst ar Azoru dabu. Furnas ir unikāla vieta, kur daba un kulinārija savienojas neparastā veidā. Zeme šeit burtiski elpo. No plaisām izplūst karsti tvaiki, bet zemes virsmā ir dabiski ģeotermālie caurumi, kuros vietējie gatavo tradicionālo ēdienu Cozido das Furnas. Šis ēdiens sastāv no gaļas, desām un dārzeņiem, kas lielos katlos tiek aprakti zemē un lēnām gatavojas vairāk stundu garumā. Pastaigājoties pa šo teritoriju, visapkārt jūtama sēra smarža un dzirdami burbuļojoši termālie avoti. Paņēma? Tagad to bišķi palika. Caldeira Velha ir tropu paradīze ar dabīgiem termālajiem avotiem, kas paslēpušies blīva meža vidū. Ieejas biļete vienam cilvēkam maksā 10 eiro un sniedz iespēju pusotru stundu atpūsties un baudīt šo unikālo vidi. Dzelzs bagātie ūdeņi plūst caur ūdenskritumu un veido dabiskas peldvietas. Peldoties šajos avotos varēja sajust, kā daba rūpējās par mūsu relaksāciju un labsajūtu. Nordeste bija pieturvieta, kur sākotnēji piestājām tikai paēst, bet esot pilsētā sapratām, ka tās sniedz ko vairāk. Pilsētā aug skaistas trelīcijas, un tās var ieraudzīt gan savaļā, gan apstādījumos. Nacionālā rezervāta centra teritorijā atrodas arī neliels bezmaksas mini zoodārs. Kurš te ir karalis no visiem viņiem? Kurš te ir? Izskatās, jā, nāk runāties. Te bendīvi neizķemmēts. Galvenokārt šeit var apskatīt tādas maiziniekas kā kazas, pīles, pāvas, un pirmo reizi redzēju, kā pa koka zariem lēkā vistas un gaļa.
Pirms atgriešanās Latvijā mūs vēlreiz sagaidīja Lisabona. Arī šoreiz pavadījām tur pavisam nedaudz, tikai nepilnu dienu. Šajā īsajā laikā ievēroju, ka arī Lisabona ir bagāta ar zaļumiem, turklāt īpaši košiem. Garām brauc slavenie dzeltenie tramvaji, bet māju fasādes bija noklāts ar tradicionālajām azulejo flīzēm, kas stāsta par pilsētas vēsturi un kultūru un vienlaikus atgādināja par San Miguel salā redzēto. Pēc sevišķi karstās dienas Lisabonā bija pienācis laiks lidot uz mājām. Esmu pārliecināts, ka mūsu piedzīvojumi San Miguel salā būs neaizmirstami, un nākotnē noteikti ir vērts atklāt arī pārējās Azoru salas, īpaši, ja dabas skaistums un daudzveidība ir ceļojuma prioritāšu augšgalā.